Runājot par ģimenes budžetu, mēs bieži vien domājam par sevi, savu partneri un saviem bērniem. Bet ir viens posms, ko mēs bieži vien piemirstam, un tie ir mūsu vecāki. Ja tev šobrīd ir 30, 35 vai 40, tad visticamāk taviem vecākiem ir ap 60 vai nedaudz vairāk gadu. Tas nozīmē, ka nākamos 15 vai 20 gadus tev būs nepieciešams viņiem palīdzēt, gan finansiāli, gan arī praktiski. Un tāda gudra finanšu plānošana nozīmē to, ka tu esi gatavs šādiem paredzētiem un neparedzētiem tēriņiem. Tas nenozīmē, ka ir jāgaida krīze, tu vari ķerties klāt jau šobrīd ar kaut vai mazumiņu. Un tas paredz arī to, ka tu palīdzi viņiem mājas darbos vai kādās citās sadzīviskās lietās, kas atvieglo un uzlabo viņu dzīves kvalitāti šodien. Tas nav tikai par naudu vien, tas ir par to, ka tu esi gatavs.